nesen biju Ņujorkā un ēdu McDonaldā, un es skaros, blakus ir Madison Square un nāk Ranger spēlētāji. Nu, tā kā cilvēki ar Ranger jakām iet uz arēnu. Es tāds, kas tur notiek? Varbūt spēle iegooglēju. Jā, pēc pusstundas notiek New York Rangers pēc Boston Bruins NHL spēle. Es tāds ar savu draugu. Es tāds, jāiet, vai ejam. Labi, ejam. Un mēs skatāmies, cik biļetes maksājas, tad skatos internetā, tur 800 līdz $2000 maksā viena biļete. Tas diezgan dārgi. Mēs ejam, un pēkšņi tur cilvēki bļauj, I have tickets to sell you, I have tickets, man ir biļetes, ko pārdot. Mēs tā pieejam, es tāds parādu biļetes, viņš parādu, skatos, tāds īsts biļetes. Es viņiem prasu, vai ir kāds iemesls, vai, es anglis, protams, prasu. Es saku, kā es zināju, ka tu man neapčakarēsi? Tā kā, zini, nenoskamos. Viņš tāds vecīt. Man ir $1000 jaka, man tev nevajag. Un viņš sāk iet prom. Es tāds, paga. Tā kā psiholoģiskais triks no viņa puses, vai labi sanāca. Es tāds, paga, man vajag. Es tāds saku draugam, dod viņam naudu. Viņš tāds, vecīt, viņš mūs apčakarēs, man liekas. Kaut kā es zināju, ka ir īsts. Es saku, vecīt, davai nemīs, dod naudu. Mans draugs iedod viņam naudu, iedod $600. Mēs paņemam tās biļetes. Mēs ejam iekšā arēnā. Ejam pie biļešu tirdzniecības. Mēs negājām vēl pie kontrolas, bet pie biļešu tirdzniecības. Mēs parādām, un uzreiz tā sieviete paņem biļetes, bum, stamps, these are not real, these are fake. Un viņa tāda, mēs Ņujorkā vispār nedodam fiziskas biļetes, viss ir elektroniski. Es tāds, oh my god. Mans draugs tāds dusmīgs, viņš tāds, viss, ejam meklēt to džeku. Es jau saku, kāda jēga, bet labi, mēs aizgājām viņu pameklēt, protams, viņš nebija tur. Tad mēs gājām atpakaļ, nopirkām biļetes tāpadām, un tad skatījāmies spēli, kur Ranger vinnēja 7-4, kas bija diezgan forša spēle.